Kā mēs traucējam, pasakiet? Delegācija, drošības pasākuma, lūdzu. Ej, pasakiet, pasakiet. A, kāpēc jūs mums ar varu grūžat prom? Šobrīd notiek drošības pasākuma delegācija. Kādu, kas par drošību, kā mēs drošību ietekmējam, pasakiet? Kādu drošību mēs ierobežojam? Pasakiet, kādu drošību mēs ierobežojam? Sabiedriskās kārtības nodrošināšanas nolūkos mēs izmantojam tiesības par policiju. Uz kādu pantu jūs atsaucat, uz kādu likumu? 12. panta, 15. Uz ko, uz tu likums? 12. panta, pie paldies, sapratu. Es pāriešu pāri ielēju. Es jums pārvadīšu. Jā, jā, jā. Es jums pārvadīšu, jūs pārvadīšu darīt savu darbu. Jā, viss kārtībā, tieši tā. Tātad mēs apdraudam Igaunijas prezidenta vizīte šobrīd atrodamies. Nē, jūs neko neapdraudat, bet jā. Mēs ierūpējam kustību, lai neapdraudat. Tātad mēs varam kaut kādā veidā traucēt Igaunijas prezidenta vizīti, sapratu. Tātad policistiem ir dots rīkojums šobrīd, lai mēs neatrastos ministra kabineta priekšā, mēs kaut kādā veidā varam traucēt, jā. Jā, vizīte, es saprotu, viņiem ir pavēles jāpilda, tur neko nevar darīt. Jā, likums pieļauj to it kā. Tā. Tātad tulīt nāks ārā Igaunijas prezidents, jā, un Kariņš pavadīs. Tulīt nāks ārā Igaunijas prezidents, jā. Tā. Paskatieties, kādas ir Kariņam bailes, lai neviens cilvēks nevar pienākt tautas kameru un paprasīt, ko viņš domā par to, kas vakar notika pie Saeimas. Galīgi jau kauna nav. Šī ir Igaunijas prezidenta pazemošana. Man kā 25% Igaunim tas ir apkaunojums, es domāju, gan manai vecmāmiņai, gan vecvecmāmiņai, gan maniem Igauņu radiem tas ir apkaunojums, ka es šobrīd nevaru pieiet. Un Igaunijas prezidentam nofilmēt varbūt kādu jautājumu uzdot. Bandīti, fašisti, zagļi, visi. Cilvēks bez mandāta, jebkāda tautas mandāta, šobrīd vada valsti ar dubultu pilsonību. Un policistiem piespiedu kārtā viņš ir jāapsargā. Policistiem dota pavēle nepielaist klāt. Tātad Igaunijas prezidentam Latvijā ir jābaidās no manis un jābaidās no šīs kameras. Tas ir kauns visai Latvijas valdībai. Es par šo painformēšu savu kolēģi Igaunijas parlamentā olimpisko čempioni Kristīnu Šmigunu, kā rīkojas Latvijā Latvijas ministru prezidents un ministru kabineta apsardze. Tātad partija EKRE, lielākā partija konservatīvā Igaunijā, tiks informēta par šo. Tātad Lietuvā, manas vecmāmiņas, otras vecmāmiņas dzimtenē, 15. maijā man atļāva tautas manifestācijas laikā, aicināja, neatļāva. Lūdza, lai es uzstātos tribīnē tautas manifestācijā. Vairāk kā 10 tūkstoši cilvēku priekšā. Tātos, ka mēs pagavējīgi? Jā, nu jā neznāju. Vy tolko što толкали вот этого человека с камерой, не вы, а кто-то там без полицейской формы, а можно сказать, например, словами, там, отойдите, пожалуйста, вон оттуда, да? А руками нельзя вот так вот. Ну и пусть он валяется. Это мой пакет. Что хочу с ним, то и делаю. Как Роберт, не пилме, мам, шодин вис парад нацу отбрауться. Nāciet šeit, bandīti, fašisti! Jūs esat fašisti un nācisti! Sakiet, cik ilgu laiku mēs nevarēsim tagad būt
Smačkungs, cik ilgi mēs nevarēsim tagad tuvoties ministru kabinetam? Skatīt. Cik tā pavēle ilgi darbojās? Līdz visi aizbraukt. Jā. Varēja aiziet. Filmēt. Piketēt, nē. Sapratu. Sveiki! Jā, mani nelaida tur tālāk, tad pamatojies epidemiologisko drošību, vai ne? Nē, uz valsts policijas likumu pamatojās, jā. Tāpēc nelaida tuvāk, jo... Nē, es izgāju cauri, kā jā. Viņi nāca, kāpēc mani neierobežēja pirms tam, kad es izgāju cauri? Nu, kaut kādā veidā tu apdraudi situāciju. Tur pirms sekundes neapdraudēju. Kāds likums lūdzu parādiet par to epidemiologisko? Nē, tas ir par valsts policiju. Nē, man tikko nelaid tālāk pamatojoties šī likuma, policists. Es pamatotu savādāk. Jā, labi. Lūdzu likumu par policiju. Ierobežo Latvijas pilsētu. Ļauj, Smočkungs izskaidrojot, cilvēki grib zināt, Smočkungs ir... Viņš tādā ziņā, viņš ir ļoti korekts policists, viņš vienmēr izskaidro. Man rādīt presi. Redziet, šie divi punkti, viņus nevar ierobežot, es jums varu parādīt. Tas ir 112. Jā, redziet, šie ir punkti, kurus var ierobežot. 111. un 112. punkts nevar tikt ierobežots vispār. 111. es nolasīšu skatītājiem. Jā. Valsts aizsargā cilvēku veselību un garantēja vienam medicīnas palīdzības minimumu. Šo punktu mēs zinām, ka Saeimas deputāti daudzi prasījuši izskaidrot, neviens nav spējis izskaidrot. 112. Jā. Punkts. Ik vienam ir tiesības uz izglītību, valsts nodrošina iespēju bez maksas iegūt pamatizglītību un vidēju izglītību. Pamatizglītība ir obligāta. Tagad dosim Smačkunga vārdu. Nekorelē pirmkārt ar aizliegumiem tur pārvietoties. Tie aizliegumi. Nu jā, bet jūs pareizi satvērsim, tas ir viens. Tad... Labi, mēs runāsim tevi par likumu par policiju. Jā, ļauj izskaidrot, lūdzu. 15. pants. Policija ir tiesības uz laiku ierobežot vai pārtraukt transporta vai gājēju kustību ielās un uz ceļiem, kā arī personu iekļūšanu atsevišķās vietās vai objektos un izkļūšanu no tiem, ja to prasa sabiedrības drošības, personu, dzīvības, veselības un manas aizsardzības, kā arī izmeklēšanas. Smočkungs, man ir jautājums, vai šis pants izslēdz pienākumu policijiem skaidrot, vispirms izskaidrot, kāpēc šādi ierobežojumi ir? Vai uzreiz? Vai uzreiz atļauj? Situācijas, kad mēs rīkojamies uzreiz un pēc tam skaidrot. Bez skaidrošanas, jā? Nu, pēc tam jau izskaidrot. Var iedot pa muti un pēc tam skaidrot, jā? Nu, ja bija pārkāpums, kurā jārīkojas uzreiz. Man ir vēl viens papīrs, kur es jums varu uzrādīt datumu. Ja skatieties, šajā datumā, 10:40, man izsēdina no transporta par to, ka man nav mutes aizsegs. Mutes aizsegs arī ir šis, vai ne? Un man saka policists, kad Miķelsons, ka man nav nekādas tiesības, es sapru, viņš man arī saka par epidemiologiskiem drošības nosacījumiem, kad es kaut ko esmu pārkāpis, bet es saku, lūdzu izskaidrot, viņš man neizskaidro, viņš saka, ka man nav nekādas tiesības, viņš saka mani vardarbīgi ietekmēt, uzbrukt, uzspiest ar kāju uz galvas, viņš man uzkāp ar kāju uz galvas, kopā ar savu biedreni. Jā. Par to, ka man nebija mutes aizsegs un piespiedu maksimālo sodu uz 50 eiro. Un kas pašās beigās izrādās, ka man šis mutes aizsegs ir kabatā, ko viņš bija konfiscējis. Tas, kā jūs tādu, var vispār tādu cilvēku nosaukt pa policistu vai vienkārši pa fašistu? Nē, šobrīd policisti arī manā skatījumā dalās līdzīgi kā Smočkungs, kas pieturās pie... Tajā likumā nebija citu, ko šis policists nosaukt. Viņš mēģina vismaz likumiem, bet ir policisti, kas... Kā viņš varēja ierobežot, man to bija, es ar tā arī nesaprat, jo... Tātad tas bija pēc likuma par policiju, ka, ja ir kaut kāda rodas tiešām bīstama situācija, viņu uzskatīja, ka ir bīstama... Es esmu bīstams tādā gadījumā. Viņu uzskata, ka šobrīd tas var radīt kaut kādas riskas, jā. Kam riskas? Igaunais prezidenta vizītē, cik es saprotu. Runa jau neiet par tevīm kā par personu, ka tu esi bīstams. Un ka mēs ierobežam visiem to kustību. Tas ir jāmēģina saprot. Jā, bet uz kā pamata lūdzu... Es tikko nolasu. Nē, tur tikai ir pamatojums uz kaut kāda pamata, bet tur nav jums pamats. Tas bija likums par policiju, kur man... Nē, tas ir apaš punkts. Pirmkārt, tas bija numur 3, vai ne? Es tu redzēju. Tas bija 23. punkts. Tur nebija pamats. Jābūt pamatam, lai šo likumu izmantotu. Jums nebija nekāds pamats. Pamats bija sabiedrības drošība. Sabiedrības drošība? Nu, tad sabiedrības drošības...
Tas bija ministra prezidenta Kariņa drošība. Pagai, apdraudēju kādā veidā, es publiski viņam teicu. Es Smoča kungs, pateikšu savas domas. Tas, ka jūs šobrīd, es runāju policija, šobrīd uzskatīja, ka šī kamera apdraud Kariņu vai apdraud Igaunijas prezidentu vai viņa svītu, manā skatījumā tas ir smieklīgi. Jā. Neviens jums nepateic, ka jūs kamera kāda. Bet jūs zināt mani projām ar kameru. Jūs labi redzētu, ka man kamera rokā un es esmu vienīgais, kas no tautas, nevis no sistēmas medijām filmē, bet no tautas medijām filmē. Šo te. Man nav tiesības ieiet ministru kabinetā tālāk pa pirmajām durvīm, jo uz pirmajām durvīm nav uzraksts. Nē, pirmajās durvīs es varu aiziet, jo tur nav uzraksts, tas tā pirmajām otrajām durvīm, kas var ieiet, redzēt. Visām, es redzu gan Saimai, gan ministru kabinetam priekšpusē nav tā kā lielveikalam, ka uzreiz tu nedrīkst aiz pirmām durvīm aiziet. Es varu aiziet no lietus paglābties starp pirmajām otrajām durvīm. Tur vīrus nedzīvo starp pirmajām otrajām durvīm. Cilvēki ir bīstami. Nē, informācija. Šeit informācija, ko izplata, ir bīstama. Informācija. Nu, tad, lai cilvēki uzina par šādu informāciju. Es varu. Sveiki, Boris. Sveiks. Расскажи немножко. О чем рассказать? О том, что здесь написано. Это значит, люди будут умирать с побочных. Это сразу не действует. Ага, ага. Доктор Шорт, я прошу вас. Хорошо, спасибо. Labdien! Es skatos, jums ir plakāts. Tātad Latvijas Republikas Satversmes 8. Nodaļas cilvēki pamattiesības 91. Panta 2. Teikums. Cilvēka tiesības tiek īstenotas bez jebkādas diskriminācijas. Paskaidrojiet, kāpēc tieši šāds teksts ir? Nu, kas šobrīd notiek? Сейчас происходит геноцид людей, и сейчас людям приходится делать то, что они не считают для себя нужным, то, что они не считают, что это будет им в пользу, и это будет даже во вред. Многие так считают. У них есть на это право, потому что каждый отвечает за свою жизнь, за свое здоровье. И все-таки какие-то правила поведения и правила на то, чтобы люди могли сами решать, и какая-то свобода действий, свобода в выборе профессии. Я не могу работать по своей профессии, мне запрещено без прививки, да? Многим сейчас запрещено работать без прививки, и я считаю, что вообще запрет работать, зарабатывать деньги себе на жизнь. Геноцид. На то, чтобы кормить детей, это геноцид. Поэтому Es gribēju tev uzdot tādu jautājumu. Vakardien bija protesta akcija pie Saimas, ja? Vakar Saima pieņēma apstiprināja šo te ministra kabineta rīkojumu par ārkārtas situāciju par obligātās vakcinācijas ieviešanu faktiski, ja? Nu, jābūt, es domāju, cilvēki 10-15 tūkstoši atnāk, es domāju, Saima tā nenobalso. Bet šobrīd viņi paskatījās samērā maz cilvēku atnāk, un kas šobrīd notiek? Šobrīd mēs sākam redzēt šodien no rīta Saimas deputāti sāk uzbrukt ugunsdzēsējiem, sāk uzbrukt atklāti. Tas nozīmē, ka šobrīd viņi ir pārgājuši, ka viņi šobrīd sāk šķelt sabiedrību ar pārliecību, ka viena sabiedrības daļa uzbruks otrai, kas vēl nav vakcinējusies. Ja, jo cilvēki nepretojas vispār. Mūsu cilvēki, kuri runā par savām tiesībām, viņam viss ir ļoti maz. Nu, ļoti maz. Paliek vairāk. Kritiski maz. Bet paliek vairāk, vai ne? Nu, paliek. Nu, kā? Nu, tas, nu, kā mēs dzīvosim? Un kas būs, kad, nu, vat, nu, tagad tam 20 cilvēki. Nu, kad būs 200 cilvēku? Nu, ja... Nu, uz Lidl veikaliem rindas, nu šausmas, cik daudz ļaudis stāv 2-3 stundas, viņam okei.
Bet kā, kāpēc viņi klusē par savām tiesībām? Nu, ne, nu, vajag kaut ko darīt, nu, pamazam, pamazam. Kas ir? Što slučilas? Što? А, ведь шведскому. Сейчас машины с шведскими флагами стоит у Семи, я уже снял, да? Какая потому делегация? Нас... лобби шведские пришли, не лобби, а у Сайма видны, кто начальники у Сайма, да? Приехали с эскортом, да, с полицией, с охраной. Потому что именно шведы первые придумали вот этот институт биологической расы, да, расовой биологии, да, он существовал до 1970 года. Именно с этой подачи премьер-министра и посла наши приняли как выход разделить людей на граждан и не граждан. Ну вот, Роберт, ты можешь это и стереть, да, если хочешь. Но я скажу, я в прошлый раз забыла сказать. Я сегодня слушала Мамыкина, я больная пришла сюда, да, немножко простыла. Я чуть не поперхнулась, когда чай. Я вот хочу вам до конца рассказать, латыши, да, что Левец, он еврей, он латышский еврей, да. Может быть, у него еще там какие-то грузинские корни, да. Так вот, у него здесь было расстреляно дядя, вот Мамыкин сказал, да, и тети. Раз, два, не буду называть имена, три, четыре, пять, да, тети. Как вы думаете, с какой целью он пришел сюда сейчас? А мать бежала с эсэсовцем. Понятно, почему он русских не любит, отец эсэсовец, да? А знаете, почему он сюда пришел? Скажите мне, латыши, ответьте, куда вы дели латвийских евреев? Куда вы их дели? Да, вы почитайте Игоря Гусева, четыре части есть там, Рижское гетто. Это первый вопрос. Куда вы их дели? Расскажите мне. А потом пришла советская власть и вас освободила, да, от этой мясорубки. И вам дали шанс. Вы знаете, что они должны были на самом деле через одного ставить к стенке здесь латвийских жителей и расстреливать. Потому что участвовали вот в этом, в этой бойне почти все население. Почти, но не все. Они расстреляли главарей только, а остальных просто вот отпустили и простили, да. Многие там где-то скрывались, но вы не усвоили этот урок. Стали гнобить другую нацию, да, русских. И к вам пришел ваш же палач, чьих родственников вы же сами и убили. Я не говорю, что нынешний, покопайте их в своих родословных. Загляните, чем занимались ваши дедушки, прадедушки. И вы поймете, что вы сейчас имеете. И вас выкосят, если вы не покаетесь, как нация. Понимаете? Вот так. Мы расплачиваемся вместе с вами. Я здесь родилась. Ну вот я лично вижу вот беспрерывную эту ниточку, да. Ну загляните вы в свои родословные и посмотрите, чем занимались ваши родственники. Да? Евреев и делили поместья. Да, их же и насиловали здесь. В Викингский лес свозили женщин изнасилованных, их там расстреливали. А за два этапа по 13 тысяч в рубле. В ноябре расстреляли в один день за сутки. И второй этап, это в декабре, один день это был. 26 тысяч. А представьте, вот вас повели туда. А? А сейчас вы концентрационные лагеря называете лагерями трудовыми. Вот сейчас вы будете трудиться, за вот отрабатывать все то, что натрудили ваши деды, прадеды. Ну вот это могу сказать, Роберт. Просто расстроено, что происходит. Хорошо, Диана. Māmiņa Pikete, Sāf Morgenzāle.